Aizvadītajā nedēļas nogalē ik viens dabas mīļotājs tika aicināts doties uz Lubānas pusi, kur tika prezentēta Latvijā vēl neapgūta aktivitāte purva brišana. Pēc nelielas prezentācijas Lubānas mitrā informācijas centrā dalībnieki devās uz netālo teirumnieku purvu. Mēs esam purva bridēju komanda, mēs prezentēsim tādas purva apavas, kas principā ir tās pašas sniega kurpes, bet viņas ir pielāgotas brišanai purvā, tad mēs varēsim doties apkārt Tīrumnieku ezeram, kur ir ļoti slapja vieta. Un līdz ar to mēs negribsim iekšā kā ar gumijas zābakiem, bet mēs varēsim droši paiet, pastīties, kā purs šūpojās, jo purs sastāv lielākoties no ūdens, 95% tā veidā pūdri un ūdens. Ideja par purva ainavu, augu un dzīvnieku valsts daudzveidības iepazīšanu pārgājiena veidā ar speciāliem apaviem radusies aktīviem jauniešiem no Ogres, kas veiksmīgi startējot Madonas novada izsludinātajos projektu konkursos Radām novadam un Madona var labāk, gūvuši atzinīgu vērtējumu un finansējumu idejas īstenošanai. Esmu idejas autors šiem jaunajām Latvijā pārgaina veidam, pārgainam ar puru kurpēm, var sauktīt pa sniegu kurpēm vai vēl sanākā vārdā pa luģēm. Madonas novads mums ir atbalstījis konkursā Madona var labāk, piešķirot finansējumu puru kurpu piegādai. Tādējādi mēs varam Madonas apkārtnē piedāvāt šo jauko pakalpojumu. Mēs esam nolūkojuši maršrutus visdažādākos Latvijas nostūros. Un maršrutu tiek papildināt ar katru brīdi, Latvijā ir gan arī 5% puru, tā ka ir kur doties. Šāda veida aktivitātes tiek piedāvātas kaimiņzemē Igaunijā, taču Latvijā tas ir vēl kas nebijis. Ideja radās jau pat par sevi, bet izrādās, ka jau Igaunija priekšā šā ideja. Jā, un viņi ir pirmie Eiropā, mēs esam tagad otrie. Otrie Eiropā ir pirmā Latvijā. Un iespējams, ka būs turpmāk arī nomas punkts Lubānas mitrā centrā. Un tādējādi varēs arī mazākas grupas doties pārgājienos jau no paša Lubāna mitrā. Uztraukumam, ka ekskursantu grupas var nodarīt kaitējumu purvam, neesot pamata. Pēc kura kurpē jau nepaliek sliedes, viņas jau pēc pirmā lietas jau pazūd, jo sūns tā kā sūklis, viņas paceļās augšu, jā, un pilns ar ūdeni, jo 99%, 98% ir ūdens sūnās. Bet kaitējums nekāds netiek nodarīts? Kaitējums netiek nodarīts, tāpēc jau tieši Nacionālais parkos īsteno šādu pārgājiens. Neviltots prieks par purva brišanu bija arī pasākuma apmeklētājiem. Tiešām ļoti, ļoti jauki un man patīk. Ļoti interesanti tāda sajūta kā pie dabas, tā atgriešanās pie dabiskā un tā. Un dzērvenīti vēl pa vidu uzēd un svaigs gaiss un tā. Saulīte spīd ļoti tā. Interesants, ļoti piedzīvojums tāds, ko noteikti vēl būtu jāatkārto. Neparastos apavos ikdienā tādu taču nav. To taču tikai purvā var dabūt. Ļoti grūti ir pārvērtoties, ja būtu vairāk kilometri jānoiet. Nē, es domāju, nav tik traki. Varbūt kājas no sākuma augstāk jāpacilā vai kaut kā tā. Bet nūjas ļoti palīdz tā kā līdzsvaru noturēt, ja kas. Kādreiz iegūtā malina slēpošanas tehnika ļoti palīdz, ļoti. Jā, tā kā nu, mums tā kā nebija varbūt grūtības. Varbūt iesācē būs grūtāk, jā, bet teiksim, mums domāju, tas tā kā... Un galvenais, ka visas muskuļu grupas tiek nodarbinātas sākot no pleciem līdz tā kā līdz potītēm. Tas ir labi. Sava veida sportiskā aktivitāte. Jā, jā. Es distanču slēpošanas izlasē varam ieteikt kā treniņu vietu, tādu, nu, tādu neparastāku. Sekojiet informācijai, jo turpmāk purva bridēja komanda izzinošos pārgājienus organizēs ne tikai Madonas novadā, bet visā Latvijā.